Vakar mīja pasaka draugi, daiga mīja saviem pasaka draugiem. Paldies, mīļotiņ, par ieteikumu. Ar mīļajiem pasaku draugiem. Lasīsim šodien tādas mazas tautas pasaciņas, labi? Jā. Man šķiet, ka mums sanāks 3 mazas pasaciņas. Pirmā pasaciņa saucas Lapsa un Strazdiņš. Kas ir lapsa? Kas ir lapsa? Dzīvnieks ir lapsa. Un kas ir Strazdiņš? Kas ir Strazdiņš? Zirbulis. Nē, zvirbulis tas nav. Zvirbulis ir zvirbulis, bet tas ir putns. Strazdiņš ir putns, tāpat kā zvirbulis jautā. Tātad Strazdiņš bija ietaisījis vecā ozolā. Uzmaniet, ko? Kā viņš šeit, ko ozolā Strazdiņš bija ietaisījis? Līgzdiņu. Un izperējis 4 bērniņus, jā. Kādu dienu atnāk pie ozola lapsa. Paskaties, tu esi oranžā klētiņā. Piecelies, tu būsi lapsa. Re, kur lapsa viltniece atnāk pie ozola. Strazdiņ, kā tu tik skaisti dziedi? Gribi pateikt tā? Strazdiņ, kā tu tik skaisti dziedi? Mums kautrīga lapsa. Labi, Strazdiņš atbild, kā nu nedziedāšu, man ir 4 bērniņi. Lapsa iet ap ozolu. Kurš tas būs ozols? Vai kurš tā ozols? Lapsa staigā ap ozolu apkārt. Te augšā ir ligzda ar bērniņiem. Tu stāvi ozols un tu staigā apkārt. Lapsa iet ap ozolu. Vicina asti. Pavicini asti. Pavicini asti. Re, kā vicina asti. Kā taisītos ozolu nocirst. Kā jums šeit ar asti var ozolu nocirst? Nevar, bet lapsa māna Strazdiņa, vai ne? Kā taisītos ozolu nocirst un saka, es cirtīšu ozolu. Kā jums šeit Strazdiņam paliek bail? Ko? Jā, Strazdiņam nu paliek bailes un tas saka, necert nu visu lapsiņu ozolu. Kur paliks mani 4 bērniņi? Ja tu man vienu dosi, tad gan necirtīšu. Paskatieties, kā lapsa mānās, viņa nemaz nevar ar asti nocirst, vai ne? Bet viņa Strazdiņu piemānīja. Kā šeit Strazdiņš dos savu bērniņu? Nē. Bet viņām bail, ka nocirtīs ozolu un visi tad 4 bērniņi aizies bojā. Viņš dos vienu bērniņu. Dos vai nedos? Nedos. Strazdiņš nolaiž vienu bērniņu un lapsa aizskrien ar to uz mežu. Kā šeit, ko viņi izdarīja ar to bērniņu? Jā, lapsas jau ēd. Pacepa un apēd. Pacepa, ne, viņa apēd tāpat bez cepšanas. Nākošo dienu atskrien lapsa. Grasās atkal cirst ozolu. Bet kur mums ozols stāv? Cirtīšu ozolu. Un Strazdiņš ir jau gandrīz ar mieru atkal dot vienu bērniņu, lai necērtu ozolu. Kad atlaižas vārna un saka, ko nu tu Strazdiņu lapsai tici? Ne viņa cirtīs ozolu, ne nekā. Strazdiņš nu arī bērniņus vairs Jāstājas 2 putniņi. Nu, rekā, labi, ka tā vārna atlidoja, vai ne? Jā. Savādāk Strazdiņš būtu atdevis visus savus bērniņus, pa vienam vien. Pāršķirsim lapu, paskatīsimies, kas mums te vēl ir. Te mums ir teika, viena latviešu tautas teika. Teikas parasti stāsta par to, kā it kā kaut kas ir radies. Bet teikas tās pašas pasakas vien ir. Teikas nav īstenība, vai ne? Teikas tā kā pasakas. Tātad šī teika stāsta par to, kāpēc upes ir līkumainas. Esat redzējuši, ka upes tā tek tā?
līkumainas. Īpaši Gauja mums ir līkumaina. Vai ne? Senos laikos Dievs visiem kukaiņiem deva darbus. Pa visiem putni un zvēri izraka Daugavu. Kas ir Daugava? Māja. Upe. Daugava ir upe. Izraka Daugavu. Bet, vajadzēja rakt arī citas mazākas upes. Kurmis ar Dievu sarunāja, ka viņš izraks mazās upes. Bet Dievs, lai atļauj tam dzīvot zem zemes un valkātu kažoku, kas nekad nemaina krāsu. Dievs tam piekrita. Kurmis raka tik dziļas vagas pa zemes apakšu, ka tajās iegāja ūdens un izskaloja šīs vagas vēl lielākas. Bet apakšā zem zemes bija, kā jums šie tumšs vai gaišs? Tumšs. Jā, tumšs. Un kurmim gaismas luktura nebija. Tāpēc upes ir tik līkumainas. Kurmis neredzēja, kur viņš rok, vai ne? Jā. Redz, tāda teika bija par upēm. Un vēl viens tekstiņš te par upēm ir mums maziņš. Tāpat laikam nav pasaka, vai teika. Es nezinu, kas tas ir, te nav rakstīts, kas tas ir. Upes rakšana saucās. Kurmis sāka rakt mazo upi no tās vietas, ko viņam Dievs ir iezīmējis. Kurmis rak mazu gabaliņu taisni, pazemē tumšs. Kurmis neko nevar redzēt. Pamēģiniet aiztaisīt acis. Tumšs. Var saprast, kur kas atrodas? Neko nevar saprast, vai ne? Tām taču nav gaismas luktura. Kurmis parok uz augšu, tad pa labi. Tad turpina rakt uz leju. Pagriežas pa labi. Parok maziņu gabaliņu. Pēkšņi izdomā un metas pa labi. Tad atkal uz augšu. Tad pa kreisi. Un atkal uz augšu. Beidzot, kurmja raktā upe ietek Daugavā. Redz, cik viņš izraka upi tādu. Jā, tas tāds uzdevums uz augšu, uz leju, pa labi, pa kreisi. Un tādas tās upes mums ir līkumainas, vai ne? Tas bija tā kā pielikums tai teikai par kurmīti. Labi, mīļie draugi, šeit nevienu mazu pasaciņu vairs neredzu. Tā kā es domāju, ka mēs varētu laist bērnus čučēt un novēlēt viņiem saldus sapnīšus un atā bučus.